Re, viss ēters ir te! Ir jāpalīdz Ukrainā cilvēki salst, mēs salstam neko nedarot. Tā saka Ilze Zomers, kurš savas mājas garāžā veido sveces Ukrainas karavīriem. Lai darbs ritētu ātrāk, viņš savām rokām izgatavojas iekārtas šo sveču izgatavošanai un uzskata, ka tādas var pagatavot tik viens. Vairāk Ulis Birziņš. Egils Zomers savās mājās garāžā veido sveces Ukrainas karavīriem un iedzīvotājiem. Viņš izdomājas veidu, kā šo procesu mājas apstākļos mehanizēt, tādējādi spējot izgatavot vairāk sveču. Šitais man ir sievas aizvietotājs. Tad, kas sāk strādāt, redzēsim. Sagatavojam kartonu. Pietiks, vairāk nevajag. Ja? Jāuzliek 34 mm. Šitā ir 34. Va, tad laiž. Kundze Mudīte gan bez darba nepaliek. Viņas uzdevums ir ar šķērēm pareizā izmērā sagriezt kartona strēmeles. Tad vienkārši pielieku un pēc izmēra nogriežu. Un šitās tad tas vecēs liek. Kad materiāli sagatavoti, Egils ceras klāt kartona tīšanai. Tas ir sarežģītākais process veces izgatavošanas laikā. Viņam izdevies šo darbību mehanizēt, padarot to ļoti ātru. Šis ir sagriezts, tas, ko man sievi sagriezusi jau. Tā. Tagad jāieliek ir daktiņa. Viss. Pēc tam satītais kartons tiek ievietots bundžā. Tīšanas ierīce Egils izgatavojas pats savām rokām no garāžā atrastajām lietām. Tādu aparātiņu var katrs 8. Klases puika uztaisīt tur skolas darbnīciņā. Lai varētu labāk saprast, kā tīšanas aparāts strādā, Egils izveidojas tā maketu. Šito es uztaisīju tā pavisai vienkārši no kā dēļ. Šitas ir parastais akumulātors skrūvgriezes. Tā pati galvenā detaļa es jums parādīšu. Parastajā urmašīnā, nu tādā skrūvgriezī, ja ieliek 10 mm parastā skrūvīte, piemetināts divas šitās te, divas tā dakšiņa, ja. To ieliek iekšā un tas ir viss. Lai būtu ērtāk strādāt, Egils tīšanas ierīce aprīkojas ar pedāli. Nospiež, ieslēdz to, nu, lai būtu vai ērti, jo tad, kad strādājot, tad ir tas pielīdz klāt laipiņa. Pielikta laipiņa un tas arī viss. Padomāts arī, kā vieglāk sagriezt parafīnu, kas parasti tiek piegādāts lielos gabalos. Tāds liels gabals sasīs, viņš baigi ilgi kūst. Grūti enerģija un laiks, vai ne? Viņi jādabū mazākos gabaliņos. Pēc tam atliek visu uzkarsēt un liet iekšā bundžās ar satīto kartonu. Man arī nav ko darīt, ne ziemas garos vakaros. Un dienās pat, nu jāpalīdzi, nu ko, tie tur salst nost, vai ne, un mēs salstam nost neko nedarot, vai ne, te man ir silti. Nedēļas laikā šādā veidā Egils kopā ar sievu izgatavo apmēram 500 sveces, ko pēc tam sūta Ukrainas karavīriem uz frontas līniju, lai viņi varētu gan sasildīties, gan pagatavot sev maltīti. Ulds Birziņš, Oto Alts, Latvijas televīzija.